Apvienotie Arābu Emirāti ir multinacionāla valsts. Te dzīvo ap 200 dažādu tautu pārstāvji un tikai 13% ir Emirātu pilsoņi. Valsts piesaista ārvalstu uzņēmumus ar to, ka tiem nav jāmaksā nodokļi un muitas nodevas. Tiem ir tiesības pieņemt darbiniekus arī no citām valstīm. Tāpēc ir ļoti daudz iebraucēju uz termiņa laiku. Kad termiņš beidzas, cilvēki atstāja Emirātus un bieži uz ielas izmet arī savus dzīvniekus. Kā jebkurā valstī, arī šeit pamestus dzīvniekus glābi brīvprātīgie, patvērsmes un veterinārā ārsti. Jalda ir no Irānas. Pirms 7 gadiem pārcēlās uz dzīvi Dubajā, kur atvēra savu vetārstes praksi. Viņai teju katru dienu tiek atnests kāds izmests suns vai kaķis, kam jāmeklē jaunas mājas. Viņa ir šķirnes kaķis Scottish Fold, un viņa ir tik mīļa. Un viņai ļoti vajag mīlestību. Viņš ir īsts persietis. Vai ir kādas uzvedības problēmas? Nē, nekādas. Es nezinu, kāpēc par viņu vairs neviens negribēja rūpēties. Jalda uzskata, ka galvenais iemesls ir bezatbildība. Šeit ir īsta mode mājās turēt tīģerus, lielos kaķus, putnus, pērtiķus un citus dzīvniekus. Un viņi nopērk āji kādi mīļi un jauki, un pēc tam saka, ka nevar vairs atļauties, jo tas izmaksā pārāk dārgi. Viņi vienkārši nopērk suni un domā, ka ar to arī visas izmaksas beigsies. Mums ir milzumi daudz šādu gadījumu. Valsts elitei dzīvnieku glābšana nav prioritāšu sarakstā, lai gan brīnumi notiek. Dzīvnieku organizācija Canine Friends ilgus gadus darbojās uz entuziasma pamata bez savas ēkas. Līdz uzrunāja vietējo šeihu, lai tas palīdz. Šeihs palīdzēja, iedeva naudu plašas Eiropas līmeņa suņu patvērsmes celtniecībai. Patvērsmi jau 19 gadus vada Džekija Redklifa, kura no Skotijas uz Emirātiem pārcēlās pirms 26 gadiem. Atbraukusi strādāt par skolotāju, visai ātri saprata, ka viņas sirds pieder dzīvniekiem. Vidēji gadā valstī tiek pamesti ap 700 līdz 2000 suņu. Cilvēki grib lietas šeit un tagad. Tagad tie ir mīļi un pūkaini kucēni, bet kad vairs nav mīļi un pūkaini vai sāk graust jums māju, tos vienkārši izmet uz ielas. Šis ir Nīmo. Viņu atradām uz ielas kopā ar vēl 2 kucēniem. Viņš ir ļoti, ļoti kautrīgs suns. Austrumnieku dzīves uztvere bieži atšķiras no eiropiešu vērtībām, un attieksme vienam pret otru un arī pret dzīvniekiem nereti ir nežēlīgāka. Vieni gribēja lielu suni, lai tas spēlētos ar viņu tīģeri. Tad suns vairs neiederas interjerā. Tad mēs pārceļamies uz jaunu villu, suni līdzi negribam. Mēs televīzijā ieraudzījām citu suni, kas iepatikās, un šo vairs negribam. Valstī, kurā nafta dod milzu ienākumus, pilnīgi visā ir milzu piedāvājums. Ik viens var nopirkt tīģeri vai leopardu, un kāds brīnums, ja kaķis vai suns ātri apnīk. Patvērsme vidēji gadā atrod mājas 300 suņiem, bet tas nav risinājums. Mēs gaidām, kad beigsies husky mode. Pēdējo 3 gadu laikā mums bija 100 husky. Husky Dubajā tuksnesī. Tas ir vājprāts. Mode uz konkrētiem suņiem parādās pēc kādas populāras filmas. Mums bija daudz pamestu mopšu pēc filmas Vīri melnā. Tad, protams, dalmācieši pēc 101 dalmācieši. Tik līdz medijos, kas aktuāls, mēs sekas redzam šeit. Cietsirdīga izturēšanās pret dzīvniekiem, diemžēl, netiek bargi sodīta. Un dzīvnieku aizstāvji neko nevar izdarīt, kamēr vien tā nebūs kāda valdošā šeiha prioritāte. Jā, tad tas būtu savādāk, bet šeit nav iespējams piespiest cilvēks darīt to, ko viņi nevēlas.
Džekija šogadu laikā darbā esot raudājusi tikai vienu reizi, kad uz patvērsmi atveda vācu aitu suni, kuram bija mēģināts pārgriezt rīkli. Viņam bija vaļēja brūce, ko kāds bija mēģinājis sašot ar lielu biezu auku, suns izdzīvoja. Viņu adoptēja uz Austrāliju un suns tagad laimīgi dzīvo tur. Pat tad, kad notiek tik šausmīgas lietas, suns visu piedod un atkal uzticas cilvēkam. Mums ir tik daudz stāstu ar laimīgām beigām. Suņi ir brīnišķīgi, cilvēki ir briesmīgi. Kā aizkustinošāko, Džekija atceras gadījumu ar kucīti, kura bija ienākusi kādas mājas pagalmā un tur laidusi pasaulē mazuļus. Mājas saimnieks paņēma un aizveda to kopā ar kucēniem uz Tuksnesi, lai tur atstātu. Viņš nobrauca kādus 15 kilometrus līdz Tuksnesim, un sunīte atnesa atpakaļ uz šo māju visus kucēnus, vienu pēc otra. Vīrietis tad atveda viņus pie mums un teica, pēc tā, ko šis suns ir izdarījis, viņš ir pelnījis dzīvot. When we walked in fields of gold.